Saeimas budžeta komisija šodien paiet samērā monotonā gaisotnē. Tās vadītājs Jānis Reivs piesaka priekšlikumus, kopskaitā tādu vairāk nekā 300. Opozīcijas kopējo iesniegumu īstenošanai vajadzīgā summa virs 5 miljardiem. Komisijas balsojuma loģika, ja priekšlikums ir valdības, to atbalsta, ja opozīcijas noraida. 6 par? Pret. 7 par? Tātad priekšlikums nav atbalstīts. Starp koalīcijas atbalstītajiem priekšlikumiem nauda valsts algoto kultūras darbinieku atalgojuma celšanai. Bija priekšlikumi, kas tika iesniegti pēc pirmā lasījuma, tātad ministra kabineta līmenī, manuprāt, viens no svarīgākajiem saistās ar kultūras ministriju, kur tika atrasts papildus finansējums dziesmu svētkiem, kā arī papildus finansējums profesionāliem mūziķiem un arī tehniskajiem darbiniekiem. Tikmēr noraidīti vairāki opozīcijas priekšlikumi dažādās jomās – transporta, sociālajā, iekšlietu un citās. Ir arī par retam, kas tiek atbalstīts. Tā piemēram naudas tā saucamo mūžīgo bērnu atbalstam arī pēc 18 gadu vecumu. Tādu iesniedz opozīcijas deputāta Ramona Petrāviča un analogu arī valdība, kas tad arī apstiprināts. Lai gan, protams, tas nav mans atbalstītais, bet ministru kabineta, bet nav jau vairs starpība, kuram atbalsta galvenais, ka tas priekšlikums ir atbalstīts. Neskatoties uz to, ka pārliecinoši lielākā daļa priekšlikumu no opozīcijas noraidīti, mazākuma daļas deputāts Māris Kučinskis uzskata, ka to iesniegšana nav bijusi velta. Arī koalīcija atzīst, ka budžetā savi trūkumi ir, un priekšlikumi tagad var kalpot kā palīgs, jau strādājot pie nākamajiem budžetiem. Tāpēc katrā ziņā par nevērtīgām nevar saukt ne budžeta komisijas, ne, es domāju, arī debatas Saeimā, kuras reizēm ir briesmīgi garas, bet tomēr kaut kas paliek. Iesniegto priekšlikumu bija tik daudz, ka budžeta komisija šodien ar tiem galā vēl netika. Darbu plānots turpināt rīt, bet jau ceturtdien parlaments budžetu galīgajā lasījumā sāks skatīt plenārsēdē. Krišs Kairskas par Markus, Latvijas televīzija.